Pārmaiņas Salasgrīvas vizītkartē ostmalā jeb jahtu laukumā ir acīm redzams, un galvenā pārmaiņa jau ir īstenotā sena lolotā ideja par jahtu servisēku. Sapnis par šo objektu ir, man šeit jau gadus 20, ja vēl nevairāk, un šī ir ārkārtīgi vērtīga vieta mūsu pilsētai. Aizdītā gada pavasarī tiek likts pamatakmens, un būtībā tas ir arī pamatakmens visa jahtu laukuma un arī piekrastes pārvērtībām. Līdz ar šīs te būves, kas faktis būs tas pirmais objekts šajā laukumā, ap to varēsim tālāk attīstīt šo laukumu. Un līdz šim, kamēr nebija šī te pamat ēka, mums nebija īsti skaidrības un versijas, kā šo teritoriju attīstīt. Tā kā es domāju, ka šeit maisam gals ir vaļā un šī teritorija sāks attīstīties. To, ka šie vārdi bija savā ziņā pravietiski, apliecina tagad te redzamais. Neilgā laikā, saprotot, ka jahtu laukumā ir sākusies jauna vēstures lapus, tapus arī kafejnīca, picērija un arī restorāns. Bet, protams, visgaidītākā jahtotājiem jau ir servisēka. Mums bija galvenais sakārtot, lai jahtotājiem šeit ir viss, jo mums te nebija nekā jahtotājiem. Kuižos viss notiek? Šeit vienkārši piestāt un pat tolec īsti nav. Un tajā projektā, kurā mēs startējām, tas bija tieši mērķēts jahtu turismam. Turis informācija centra punkts tur būs, kur jebkurš atbraucot varēs iet un pa Salasgrīvu vai jahtotājs pienāk, iziet, viņš uzreiz var dabūt materiāls un saprast, ko te darīt, ko te nedarīt. Ja? Nu kā piemēram. Tas ir tāds, man liekas, ļoti veiksmīgs projekts. Šī ēka un arī jahtu laukuma sakārtošana ir arī apliecinājums Salasgrīvas ostas un novada pašvaldības prasmei atrast kopīgu valodu, domājot par pilsētas attīstību. Mēs neprasam naudu nekad tādām lietām, kas ir ar biznesu veidots. Jo ostas pārvalde ir investējis arī tādās lietās, kā piemēram šeit, ko mēs te redzam, ja, ka tas nav biznesa saistīts, bet tas ir, mēs savācam krastu upē, bet tai pašā laikā tas ir cilvēkiem. Pēc otrā pasaules kara līdz ar zvejnieku Arteļa brīvais filmas nodibināšanos sākas Salacgrīvas ostas izbūve. Un būtībā jau ostas un arī pilsētas vēsture ir ļoti cieši saistīts. Ostā ir arī pilsētas izveides pamats. Teik stāst, ka jau 1147. Gadā vācu tirgotāji izkāpuši Salacas krastā, lai tirgotos ar vietējiem iedzīvotājiem. Bet vēstures fakti liecina, ka 14. Gadsimtā tā ir bijusi Livonijas arhibīskapa osta. Šobrīd Salacgrīva ir nozīmīga Ziemeļvidzemes importu un eksportu osta, kurā arī pašā tās infrastruktūrā ir ieguldīts nozīmīgas investīcijas. Lai tās investīcijas realizētu, ir vajadzīgi banāli, bet nauda vajag. Un naudu mēs saņemam no tā, ka mūsu ostā tiek veikta krava operācijas. Šīs kravas ir tās, kuras pienes to naudu ne tikai ostai, bet arī pilsētai, jo, kā saskaņā likuma, daļu no mūsu ienākuma mēs skaitam pilsētai. Protams, darbs cilvēkiem. Salacgrīvas osta savu ar tev devus arī kaimiņu, Kuiviža ostas attīstībā. Un līdz ar to mazais Salacgrīvas novada ciems arī ir piedzīvojis būtiskas pārmaiņas. Ja mēs varam salīdzināt kaut kā 2000, nu, varbūt ne 10. Gadu, bet nu 7. 2005. Un šo gadu, nu 2020. Nu, tur ir kā diena pēc nakti, kas tur ir sadarīts. Ja? Te bija kādreizējais zvejnieku kolhoza Enkurss teritorija, un tad, kad apvienojās ar brīvā Vilni, tad šeit viss palika pamestā stāvoklī. Bija kaut kādi pamati šur tur, bet pārsvarā lūžņi un smilšu kaudzes un vairāk nekas. Te nekas nebija, te bija plika vieta, jā, izgāstuve, jā, kur mēs ar Eiropas fondu palīdzību nādu. Viena no pirmajiem piekrastes zvejniekiem, kā piekrastes zvejas integrēto projektu realizēja, un uzcēlām saldētā, lai būtu zivītā pievienotā vērtība, jo tajā brīdī bija krīze konzervniekiem, un jau tad, ja to zivu bija, kur nolikt, tad diktēja to cenu, šodien es ņemu pat tādu, šodien es vispār neņemu, jā, tad mēs bija tā kā drusku neatkarīgi. Jā. Un vietējā zvejnieka Kāļa Klēna uzceltā saldētava ir viens no pirmajiem soļiem, lai sāktos Kuiviža ostas attīstība. Otrajā krastā redzama kapteiņa osta, arī gandrīz vienlaicīgi laikam, bet viņi pēc tam tur kārtoja dažādas formalitātes, pēc tam uzbūvēja šīs te mājiņas. Arī tur restorāns ir. Tā ka tas ir attīstījies. Un jā, vienlaicīgi ar mūsu saldētavu, tas ir Salacgrīvas pašvaldība, uzņēmās šīs te piestātenes izbūvu, par cik tur bija
simtprocentīgs atbalsts pašvaldībām. Kuibiži ir gājuši uz priekšu, jo pateicoties arī pašvaldībai, paldies, te nekas nebija. Ir pričols uztaisīts, ir vēl viens pričols uztaisīts ostā. Būt arī šitais krasts sakopts, bet tur nevarēja ar diviem pārgudriniekiem vienoties. Jā, kam tur ir viena kaut kāda maziņa daļiņa. Ir kuiži moli ir sakārtot, jā, ir osts sakārtot. Osti ir pāris reizes vismaz jau padziļināt. Nu, tā kā paldies pašvaldībai un osts pārvaldēji. Sakārtotā vide, arī izdevīgā vieta Vijā Baltikas šosejas malā, aizvien vairāk ieinteresē arī citus uzņēmējus. Un pamazām Kuiviži kļūst arvien pievilcīgāk arī turisma ziņā. Pat tiem 10 gadiem ir daudz kas izdarīts. Mēs esam Kuivišu sakārtojuši, mēs esam sabūvējušies tur. Tur arī privātā investīcija ir ienākusi diezgan liela un turpin ienākt. Salacgrīvā mēs esam savākuši piestātnes, mēs esam, kā redzams, jaunu ēku uzbūvējuši, kur būs ne tikai mums, bet tā būs jahtotājiem, airētājiem, ar ūdens cilvēkiem saistītiem. Tā kā mūsu tā darbība ir bijusi, nu, varbūt neteiksim vētraina, ja? Bet viņi ir bijusi soli pa solī, mēs esam gājuši, mēs esam izmantojuši šīs iespējas no Eiropas Savienības fondiem dabūt naudu, esam savas naudas investējuši, kā piemēram visu promenādē. Patreiz esam jau vēl 2 projektu priekšā, kuri mums ir apstiprināti, tad mums ir darbs jau vēl 2 gadiem uz priekšu. Pamatā tur, kur ir osts, tur ir dzīvīgums, tur ir ekonomika, lielāk vai mazāk, bet viņi tur ir. Kad pirms 100 gadiem pianiste Anna Ķirpīte aizsāka sarunas par mūzikas skolas dibināšanu, tie bija sarežģīti laiki gan politiski, gan ekonomiski. Tomēr skolnieku skaits pārliecināja tā laika Latvijas valdību par mūzikas skolas nepieciešamību. Nenovērtējams ieguldījums skolas tapšanā ir arī tās goda prezidentam Jāzepam Vītolam. Tāpēc 100 gadu svinības tika sākts ar zeltzaru Vītola iestādīšanu vietā, kas zīmīga pretī mājai, kurā 1863. Gadā piedzim izcilais komponists. Es aicināšu ikvienam šajā Vītolā ielikt savas vislabākās domas, lai Valmieras mūzikas skolai saules mūš. Valmieras mūzikas skola bija pirmā skola Latvijas provincē, un tā ir arī Latvijā vecākā mūzikas skola ārpus Rīgas. Kolektīvs un arī valmierieši to lepni dēvē par mūzikas pili Gaujas krastā, jo skolas 100 gadi ir visai Valmierai un arī Latvijai nozīmīgs notikums. Lai audzēkņiem šī diena nedaudz atšķirtos no ikdienas, pedagogi bija samainījušies ar nodarbībām. Vadot tādus mācību priekšmetus, ko citkārt nevadītu. Katrs aiziet pie kaut kā cita, iepazīstās lūk ar skolotājiem, iepazīstās ar skolas biedriem un iepazīstās ar tiem instrumentiem, kas vispār mūzikas skolā. Jeb arī tiem instrumentiem, kuri nav mūsu akadēmiskajā programmā, bet viņi ir ļoti noderīgi, nu, ikdienā sadzīvē. Un mūzikas skolā ir liels darbs, kas prasa ne tikai audzēkņu, bet arī vecāku apņēmību un vēlmi mācīties. Turpinoties svinībām, skolas ēka tika izgaismota un ikvienam bija iespēja vērot gaismas un mūzikas šovu, bet vēlāk skolas logos bija skatām mākslas performance mūzikas aizspogulijā.
Šajā mācību gadā Valmieras mūzikas skolā sagatavošanas klasē mācās 29, bet profesionālās ieviestas programmās 265 audzēkņi. Vislielākā interese ir par kora, klavieru un stīgu instrumentu klasi, bet popularitāti iegūst arī sitam instrumentu un ģitāru spēli. Tāpat joprojām liela daļa audzēkņi izvēlas pūšam instrumentu spēli. Jāpiemin, ka par godu skolas simtgadēju top arī grāmata Valmieras mūzikas skolai 100, starp nošu līnijām skolotāju dzīvē. Elīna Upīte, Artūrs Gruzdiņš, RTV.